Rēzeknis novada ziņas. Kopš pagājušo gada maija notiek darbs pie jauno Rēzeknis novada teritorijas plānojuma izstrādes. Ko veic SIA reģionālī projekti sadarbībā ar Rēzeknis novada pašvaldību un pogastu porvaldēm. Šodien Latgales radijas studijā gastē attīstības plānošanas nodaļas vadītāja Brigita Arbidāne, kā pastosteitu par aktuālākajiem jautājumiem, kas skar zemju īpašniekus. Sveicinot, Arbidānes kundze! Labdien! Atgādiniet lūdzu Latgales radijas klausītājiem, kas ir teritorijas plānojums, ideja, kam tas ir vajadzīgs. Teritorijas plānojums ir dokuments, kurš regulēja zemes izmantošanas un būvniecības kārtību visā novada teritorijā. Tas ir ar tādu dūmu, lai nebūtu, teiksim, haotiska būvniecība, katrs būvē, ko grib, kurā vietā ir kā grib, būvējot kopēju skotu novada. Ja tāpat, lai nebūtu haotiska zemes izmantošana, kaut vai tos pašus derīgos izraktaņus, tomēr ne jau visos vītos drīkst iegūt, i tī ierobežojumi ir domāti, lai mēs tomēr saglabotu skaistu novada kopēju ainavu. Kā tāda dokumenta esamība ietekmē Rēzeknis novada dzīvotāju dzīvi ikdienu? Reāli teritorijas plānojums ir dokuments, pēc kura tad būvvalde, dodot savus atļaujas būvniecības projektiem, skatās, kādi nosacījumi ir rakstīti teritorijas plānojuma noteiktajam īpašumam. Ja atkarībā no šiem nosacījumiem vai no atļauju, vai no ierobežoja īpašnieka kaut kādu būvniecības īceri. Dēļ to arī mēs aicinojam jau pagājušo gada, jau sākot ar maija mēnesi. Pat agrāk pavasarī atceros, mēs aicinājām, lai cilvēki iznāca savus iznākumus par to, ko viņi gribētu savā īpašumā darīt, ko gribētu būvēt, vai arī kā izmantot zemi, piemēram, derīgus izraktaņus iegūt. Itamā sakarā mēs saņēmām ļoti daudz iznākumus, apmēram par 1140 īpašumiem. Mēs esam saņēmuši iznākumus, aktivitāte ļoti liela, es uzskatu, pa visu novadu. Kas itamā teritorijas plānojuma izstrādes gaitā varbūt satrauc dzīvotājus? Pārsvarā, protams, cilvēki uzatraucās, ka viņi tagad kaut ko nokavēs, nokušos 12 gados, ja pēkšņi sadūmos, tad nevarēs darīt savas darbības. Es gribu nedaudz nomierinot cilvēkus, ka ierobežojumi vairāk atsatīcis tādu industriālu jomu, iz kaut kādu biznesa jomu, ja ir tādas īceris. Ja vienkārši saimniecisko darbība nalela, ja kaut kāda nalela privāta moja ar saimniecības ākam, ko arī turpmāk domāju cilvēki darāt, vai nalela saimniecība, tad nekādi būtiski ierobežojumi jūs nevar skart. Bet, ja, teiksim, plānoju pēkšņi tukšā vītā kaut vai kaut kādu rūpnīcu vai specifisku lietu, kas iepriekš nav bijusi, tad, protams, ir vietas izsniegt savus iznākumus, un cilvēki to jau ir darījuši. Atgādinošu, kā arī vēl joprojām mēs pieņemam iznākumus, ja kaut kas nokavētu termiņu, ko mēs devam. Tas bija 1. jūnijas. Tā kā tagad arī cilvēki griežās, ja mēs nācakam, mēs pieņemam iznākumus dēļ to, ka teritorijas plānojuma izstrāde tagad ir procesā, un mēs vēl varam pieņemt iznākumus. Aptuveni kaut kur es varu sacīt, tī termiņi ir līdz maijam 12. gada. Mēs vēl varam tagad pieņemt šos iznākumus īstrādot, dēļ to, ka tagad mēs strādājam pirmo redakciju. Te firma strādāja pirmo redakciju sadarbībā ar mūsim, un visus tos īceris ir īvērtētas iekšā, ja? Bet sakarā ar to, ka ļoti daudz cilvēki savus iznākumus ir minējuši, ka viena no izmantošanas iespējām, ka viņi gribētu apmežot savus īpašumus, tagad te firma uzlika uz kartes, ja vizuāli mēs redzam, ka liels skaits īpašnieku grib apmežot meliorētos, lauksaimniecībā labi izmantojamos auglīgos zemes. Tomēr no novada pašvaldības puses mēs uzskatām, ka tas nebūtu pieļaujams apmežot augstvērtīgu meliorētu lielu platību lauksaimniecībā izmantojamo zemi, jo savādāk, kā tad mēs attīstīsim savu lauksaimniecisko ražošanu, īstenībā te jau mūsu novada, kas tas ir izdzīvošanas pamats, ir te lauksaimniecisko ražošana. Dēļ to arī mēs nokušu nedēļu veidojam 2 darba grupas. Tātad pirmo darba grupa būs 10. janvārī 11. Rēzeknis novada pašvaldības konferenču zālē, atbrīvošanas alejā 95. Te būs darba grupa par lauksaimniecībā izmantojamu zemju apmežošanu, par kritērijiem apmežošanas atļaušanai vai aizliegšanai. Tātad visus, gan īpašniekus, gan arī ar itu jomu saistītus speciālistus vai cilvēkus, kuriem ir pieredze dotajā jomā, aicināju pīzesacēt pie manis uz telefonu 646 071 89 vai uz e-pastu brigita.arbidane@rdc.lv.
Izsacēt jūs varat līdz 6. janvārim izskaitot, lai mēs tomēr redzētu to cilvēku daudzumu, kāds mums uz to pasaukumu būs. Tūtajā darba grupā būs atbraukuši speciālisti, kas izstrādā teritorijas plānojumu. Ja mums parodās to kūpainu, kā tad izvērās novadā tie cilvēku iznāgumi, it sevišķi tie iznāgumi par tom vietējiem lauksaimnieciskajiem zemēm, kurus tomēr domāja apmežot īpašnieki. Kopā arī ar mežu speciālistiem, ar virsmežniecības speciālistiem mēs tamā darba grupā gribētu nonākt pie tāda, teiksim, kopsaucēja pie tiem kritērijiem. Tad tomēr, kādam platībam mēs ierobežosim to apmežošanu, kādam mēs atļausim jaunajā teritorijas plānojumā. To, ka tas tomēr ir tāds publisks atvērts process, kur jebkurš var pīzadaļāt un izsacēt savu pamatotu viedokli. Tātad te būs pirmo darba grupa. Aicinu visus pīzasacēt, kurus interesē taišņi apmežošanas atļaušana vai ierobežošana novada zemēs. Otro darba grupa notiks 11. janvārī 10:00. Te savukārt būs par nosacījumiem derīgu izrakteņu iegūšanai, vēja elektrostaciju un citu alternatīvu elektroapgādes objektu uzstādīšanai, kā arī par meža aizsargjūslas ap Rēzeknes pilsētu noteikšanai. Dotajā brīdī mums nav noteikta te meža aizsargjūsla ap Rēzeknes pilsētu, bet te, protams, ir vajadzīga to, ka pilsēta tomēr rada ievērojamu piesārņojumu dabas, lai to minimizētu, ir nepieciešams izveidot saskaņā ar normatīvajiem aktiem to aizsargjūslu. Izitu arī es aicināju darba grupu izsacēt līdz 6. janvārim izskaitot. Aicināju visus gan īpašniekus, gan arī speciālistus doto jomu, kuras nosauču, vai arī vietējos iedzīvotājus, kurus interesē šis jautājums. Mēs, protams, abām darba grupām esam aicinoši arī pogostu porvaldniekus, gan zemeslietu speciālistus izrastīs. Teiksim, visus, kuri reāli dzīvē, tad arī strādā ar to teritorijas plānojumu un pieņem lēmumus zemes jautājumus. Arbidānis kundze, jūs jau sacījāt, ka teritorijas plānojuma izstrādes gaitā esat saskarušies ar tādu problēmu, kā vēlme apmežot lauksaimniecībā izmantojamos zemes. Kādas vēl problēmas itamā laika posmā jūs ir bijušas? Reālo, ko es varu pasakāt, tiešām ir te apmežošana, jo ļoti liela interese par to ir pazarodēsies. Un otrai, kā arī otrajā darba grupā jūs redzēt pēc nosaukuma, tie ir derīgi izrakteņi. Te ir arī tāda svarīga joma, kuru tomēr pašvaldībai vajag reglamentēt. Nevar pieļaut situāciju, ka visi resursi tiek izmantoti poras gadu laikā. Saskaņā ar visiem normatīvajiem aktiem pašvaldībai ir jāsaka, lai resursi tiktu izmantoti ilgtermiņā, saprotīgi, plānojot, turpmāk arī kontrolējot to derīgu izrakteņu ieguves vītu rekultivāciju, kas mums ir ļoti svarīga joma, un mēs turpmāk domājam īpaši pīstrodot pie kontrolis itamā jautājumā par derīgiem izrakteņiem. Vienkārši cilvēku iznākumi to parodā, ka itos divas ir svarīgākos jomas – gan meži, apmežošana, gan derīgi izrakteņi. Teritorijas plānojuma izstrāde izsaukta pagājušo gada maijā, turpinājās vēl itamā gadā. Iedzīvotāji ir vēl joprojām aicinoti īsniegt savus īsnīgumus, dēļ ko itāits ilgs laika posms ir vajadzīgs. Ne jau īsnīgumu pieņemšanas dēļ tas posms tiek noteikts, bet reāli. Pirmā ir uzdots izstrādāt teritorijas plānojumu. Tas nozīmē ne tikai teksta dokumentu sastādīt, bet tas nozīmē kartis, kartogrāfisku materiālu 25 pogostīm. Tas ir ļoti milzīgs apjoms, ja es izstostītu detalizēti, cik tos ir kartis, tos kartis. Tos visas kartis, ja mēs izdrukotā veidā varētu nūklot visu novada pašvaldības lielos zāles greidu, cik tos kartis mēs apmēram riekinojam, cik jos būtu daudz. To, ka reāli tas kartografiskīs materiāls aizņem vislielāko laiku izstrādātājiem, ievedēt katra īpašnieka datus. Jūs redzat, par 1140 īpašumiem vismaz ir iznākti tie iznāgumi, ievodat uz datus iekšā, tad ir nepieciešams arī savākt, kas jau ir savākti dažādi nosacījumi un institūcijām, jo ievērtēti nosacījumi, tātad uz kuram teritorijām atsatīts tie nosacījumi. Vienkārši tas process ir laikītilpīgs, darbītilpīgs, dēļ to arī tas tā arī notiek. Īstenībā mēs negribam to procesu steidzinot, dēļ to, ka tas dokuments tomēr tiek pieejams 12 gadiem. Ir svarīgi tomēr arī darba grupos izdiskutēt visus jautājumus tagad, nevis steigā jūs pieņemt, bet pēc tam nožēlot, ka nav rasti risinājumi. Un sarunas noslēgumā vēlreiz atgādiniet Latgales radijas klausītājiem, kad, kur un cikos notiks teritorijas plānojuma darba grupas. Tātad 10. janvārī 11:00
mēs aicinājām izrast uz darba grupu par lauksaimniecībā izmantojumu zemju apmežošanu, par kritērijiem apmežošanas atļaušanai vai aizliegšanai novada teritorijā. Un 11. janvārī 10:10 mēs aicinājām izrast uz otru darba grupu par nosacījumiem derīgu izrakteņu iegūšanai, vieja elektrostaciju un citu alternatīvu elektroapgādes objektu uzstādīšanai un meža aizsargjoslas ap Riezeknis pilsētu noteikšanu. Tātad izitom darba grupam obam jūs laipni aicinoti pīzasacēt pie manis telefoniski 646 071 89 vai iz e-pastu brigita.arbidane@rdc.lv. Dotajā brīdī mēs iemūt vērā tos paziņojumus, ko mēs likam arī mājaslapā Riezeknis viestīs, mēs ir pīzasacieši kaut kur 3-4 cilvēki. Mēs jūs informējam arī par tiem laikiem, gaidēsim jūs uz darba grupam, bet mēs, protams, arī apziņosim lielākos zemju īpašniekus, kuri ir iznākuši savus iznākumus, aicinosim jūs pīzadaļāt, bet es aicinotu nenokavēt itū breidi, to, ka itas ir breidis, kad jūs varat attīt, izdiskutēt publiski savu viedokli, pamatot un sev maksimāli labvēlīgu izstrādāt jaunajā dokumentā to redakciju, tos nosacījumus. To, ka tomēr mēs visi kopā strādājam to teritorijas plānu, ne tikai pašvaldība, bet saistībā ar sabiedrību. Paldies, Arbidānis kundze, jums par sarunu. Latgulas radijas studijā šodien gastie Rēzeknis novada pašvaldības attīstības plānošanas nodaļas vadītāja Brigita Arbidāne. Tos bija Rēzeknis novada ziņas.